Re, viss ēters ir te! Labrīt, jau šobrīd valsts lielākajā daļā spoži spīd saule, nokrišņu nav un gaisa temperatūra no plus 12 līdz plus 15 grādiem. Valdošais mērens ziemeļrietumu vējš. Dienā saglabāsies mērens ziemeļrietumu vējš, kas brīžiem pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē. Diena gaidāma saulaina bez nokrišņiem un karsta tā būs Kurzemes vidienē, kā arī vietām Zemgalē un valsts dienvidos, kur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 28 plus 30 grādiem. Citvietu Vidzemē un kopumā citvietu valstī gaisa temperatūra līdz plus 23, plus 26 grādiem. Rīgā rīts ir saulains, šobrīd plus 16, bet dienas gaitā saule gaisu sakarsēs un pēcpusdienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 29 grādiem. Vēl par laikapstākļiem turpmākajās dienās, tad karstums saglabāsies arī piektdien valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra līdz plus 25, plus 30 vietām, plus 33 grādiem. Mākoņu daudzums pakāpeniski palielināsies un galvenokārt Kurzemē ir gaidāmas lietus, tāpat iespējams arī pērko negaiss, bet sestdien jau mākoņu būs vairāk un gan naktī, gan arī dienā ir gaidāmas īslaicīgas lietus naktī uz sestdienu vietām ducinās.